Lai Latvijas pilsoņus sagatavotu valsts aizsardzības uzdevumu izpildē, Latvijā tiek ieviests obligātais militārais dienests. Pirmais iesaukums paredzēts jau šā gada jūlijā, kad dienestā tiks iesaukt 300 brīvprātīgie. Turpina Madara Līcīte. Valsts aizsardzības dienestā būs pakļauti vīrieši, kuri dzimuši pēc 2004. Gada 1. Janvāra. Dienestā varēs pieteikties arī brīvprātīgi vīrieši un sievietes no 18 līdz 27 gadu vecumam. Dienestam pakļautajām personām, kuras savu domu, apziņas vai reliģiskās pārliecības dēļ nevar pildīt valsts aizsardzības militāro dienestu, to varēs aizsāt ar alternatīvo dienestu, ko pilda 11 mēnešu aizsardzības ministrijas padotībā esošajās iestādēs. Taisnīgāk ir, ka mēs liekam vienlīdzības zīmi, un pilsoņiem ir gan tiesības, gan pienākumi. Un šis aizsardzības dienests ir viens no pilsoņu pienākumiem. Ja šogad pirmais iesaukums būs brīvprātīgs, tad no nākamā gada 1. Janvāra dienests būs obligāts. Par izvairīšanos no militārā dienesta paredzētu pat kriminālu atbildību. Mums jādara viss iespējamais, lai cilvēki tik tiešām arī turpmāk gribētu un ietu brīvprātīgi šajā dienestā, nevis piespiedu kārtā, kur nevēl draudota krimināla atbildība. Uzbūvējiet kazarmas, sakārtojiet vispirms normālus apstākļus, kur šie jaunieši tiks iesaukti. Jūs neesat pēdējā laikā neko uzbūvējuši tie, kas ir bijuši valdībā. Aizsardzības projekts, tik vajadzīgs mūsu valstī, ir izgāzies jau sen atpakaļ. Jūs nespējat organizēt profesionālu armiju, kur jūs maksājat algu. Likums paredz, ka līdz 2027. Gadam valsts aizsardzības dienestā neiesauks pilsoņus, kuri pastāvīgi dzīvo ārvalstīs un normatīvajos aktos noteiktajā kārtībā savu dzīves vietas adresi ārvalstīs paziņošu pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei. Aizsardzības dienesta izveidi atbalstīja 68 deputāti, bet pret bija 11 frakcijas stabilitātei deputāti. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.